Re, viss ēters ir te! Situācija uz Latvijas un Krievijas robežas pašlaik ir stabila. Tomēr, ņemot vērā Vladimira Putina pagājušās nedēļas lēmumu Krievijā sākt mobilizāciju, tas strauji varētu mainīties. Lai situācija pie robežā un visā valstī maksimāli kontrolētu, valdība rīta lems par ārkārtējās situācijas izsludināšanu. Un par to vairāk stāsta Krišs Kairis. Valdība veidojošie politiskie spēki šodien konceptuāli atbalstīja ārkārtējās situācijas izsludināšanu. Tomēr gala lēmums tiks pieņemts ministra kabineta sēdē pēc konsultācijām ar atbildīgo dienestu pārstāvjiem. Ministrs apliecināja to, ka situācija šobrīd nav kritiska, bet līdzīgi kāds bija situācija uz Baltkrievijas robežu, viņi var ļoti strauji mainīties. Un šajā gadījumā visi koalīcijas partneri piekrīt tam, ka šis jautājums rītā ir valdībā jāskata. Galvenie iemesli, kāpēc ārkārtējā situācija būtu nepieciešama, ir papildu resursu piesaistīšanas iespējas robežas aizsardzībai, galvenokārt no bruņoto spēku resursiem, norāda iekšlietu ministrs Kristaps Eklons. Tāpat ārkārtējās situācijas noteikšana būtu nepieciešama arī resursu piesaistei potenciālo iebraucēju pārbaudēm. Arī mums ir nepieciešams noteikt kārtība, kā mēs visus šos cilvēkus varētu reģistrēt un pārvaldīt. Un papildus arī piesaistīt resursus, lai veiktu pilnīgi katram cilvēkam, kas piesaka potenciāli pieteiktos patvērumam, lai veiktu viņu individuālās pārbaudes un varētu pieņemt gala lēmumu par viņa turpmāko likteni. Tas, cik lielā teritorijā ārkārtējo situāciju varētu izsludināt, vēl līdz galam nav nolemts. Tomēr Eklons liecas domāt, ka līdzīgi kā tas ir jau pie Baltkrievijas pierobežas, ārkārtējo situāciju visticamāk varētu izsludināt tikai reģionālā, nevis valstiskā mērogā. Visdrīzāk mēs turēsimies pie tās pašas prakses, ka izsludināsim, ja izsludinās, ja būs nepieciešamība, ja valdība nolems, sludināsim pierobežā šo ārkārtējo situāciju. 19. septembrī spēkā stājās jaunkārtība, kas Krievijas pilsoņiem ar nebūtiskiem mērķiem, piemēram, turismu un atpūtas nolūkos, liedz ieceļot Latvijā. Pēc pēdējās iekšlietu ministrijas sniegtās informācijas, kopš šī laika ieceļošana Latvijā atteikta 39 Krievijas pilsoņiem. Krišs Kairis, Latvijas televīzija.